Re, viss ēters ir te! Bet gaļas autori Indas pie uzpildes stacijām šodien izsauca vadošo degvielas tirgotāju pēkšņais paziņojums par lielām degvielas atlaidēm uz dažām stundām. Tirgotāji neslēpj, ka reaģējuši uz konkurentu cenu izmaiņām un akcijas stundās degviela tirgojuši gandrīz par pašizmaksu. Turpina Dāvids Freidenfelds. Te jau visi degvielas mazumtirgotāji šodien samazinājuši degvielas cenas uz vairākām stundām par 10 līdz 15 centiem. Un pieprasījums pēc lētākas degvielas bez šaubām ir liels. Pie uzpildes stacijām veidojas rindas un uzpildes stacijas darbinieki regulē satiksmi pie degvielas sūkņiem. Uzpildes stacijas lielās atlaides piemēro vien dažas stundas. Uzrunātie šoferi saka, speciāli braukuši pildīt bāku. Daži izmanto iespēju, lai uzkrātu rezerves. Kaut kas jāizmanto ir. Lētāks ir. Viss paliek viss dārgāks, ne jau lētāks. Tāpēc ja viss tā šitā stāv, kā es domāju. Biežāk jātais tādas akcijas. Es domāju, ka visiem patīk ietaupīt, vai ne? Visi grib ietaupīt kaut kam garšīgākam, vai, zin kā, vienreiz aiziet uz restorantu, tā garšīgāk paēst uz tā ietaupījuma reķina, vai ne? Speciāli braucat? Jā. Es šeit netālu strādāju, tāpēc es domāju, ka pusdienu pārtraukumā. Un tā atlaide, cik būtiski tā ir? Ne visai. Nedaudz ietaupīšu. Internetā izlasīju, ka ir lētāk, lidoju šur. Es zināju, ka būs garas rindas, kādas ir tagad. No zemāk bija pirms Covid-a. Eiro 20, 30, kaut kas tāds bija. Dāvot. Kā jums šķiet, vai pēc tam tās cenas saglabāsies zemākas, vai viņi atkal pacels? 100% pacels. Rindas pie degvielas uzpildes stacijām veidojās visā Latvijā. Šis video uzņemts pie Jelgavas apveceļa. Mašīnu rinda stiepjas vairāku simtu metru garumā. Līdzīgu video šodien saņēmām arī no Valmieras. Sociālajos tīklos ekonomists Pēteris Strautiņš raksta, ka nav pamata vadītāju steigai uz uzpildes stacijām. Tomēr degvielas tirgotāji saka ko citu. Nekāds izteikts svārstības biržā cenai uz leju šodien nav notikuši, tāpat ir nedaudz kāpusi. Un cenu karu šodien starp uzpildes stacijām izraisījusi lielā konkurences tirgotāju vidū, nevis degvielas cenas krituns. Viens samazināja cenu, pārējie lēca pakaļ. Šā brīža cenas ir ļoti tuvu vai jau zem pašizmaksas, un, bet līdz ar to, lai nodrošinātu šo līdzvērtīgo piedāvājumu, mums nācās piemērot šīs atlaides. Apzināmies, ka tas ir tieši uz 3 stundām, un šis varbūt ierobežotais laika loks arī izskaidro to, ka degvielas nozara kopumā joprojām turpina būt ļoti mazu šo te peļņas maržu. Tas ir viens no tiem faktoriem, kas pamato, cik sīva šī konkurence ikdienā ir, un ka katra tirgus dalībnieka darbības tiek rūpīgi, tām tiek sekots līdzi, un šīs reaģēšanas notiek ļoti ātri. Tirgotājs saka, tik liels atlaides drīzumā nav plānotas, un degvielas cena tuvākajā laikā strauji nesamazināsies. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.